Savarbībā ar William Hill. Esat sveicināti, dārgie skatītāji un klausītāji. Šodien pie mums viesos, viens no mūsu lielākajiem viesiem, jāatzīst, gan iepriekšējā karāstu vietā bija, es nezinu, kā tajos aspektos, bet bija... Kuram tilpums lielāks, domāju, ir? Oh, vat, tas labs, jo pasešņīgs bija. Viņš tomēr ir 2.18. Tur viņš... Bet iespējams, viens no mūsu drīzāk spēcīgākajiem viesiem, kas ir Kārls Gustavs Brauns, profesionāls amerikāņu futbolists. Sveicināt, paldies par uzņemšanu. Jā, nu tad sāksim uzreiz, tev sezona ir beigusies komandai, bet tas nenozīmē, ka profesionālam futbolistam un sportistam viņa beigusies. Nu kā tev pagaidām, kā tev izskatās decembris? Decembris aktīvs, nē, nu kā man jau sezona jau beidzās? Septembrī, jā. Kā un parasti tev ir, tu paņem kādu nedēļu, divas tādā bišķiņ vacation, tad jau viss, nu, viss turpinās, nekas jau neapstājās ar tevi, vai tev tur ievaino, vai kas, bet, nu, aktīvi trenējos, tā kā, spriekšiet. Man, mēs noteikti tam pieskarsimies uz vairāk, un Gustavam būs dziļāki jautājumi par to, bet kas ir amerikāņu futbolistam aktīvi trenēšanās? Nu, jo es zinu, ka aktīvi trenēšanās dažus gadus dažos sporta veidos bija iet uz kaut kādām klondaikām un tā. Bet Latvijā, jā. Bet kāds izstāst tev? Tu mosties ar treniņai, gulēt ar treniņu un pa dienu treniņš, kā tur ir? Nē, nu tagad man ir šajā off-seasonā, man ir arī bišķiņi arī day jobs, bet, nu, principā tādas, tās, nu, 14 stundu dienas, tā tu aizēji uz ofisiņu, pēc tam ir tur viens treniņš, un citreiz treniņš pirms ofis, bet, nu, jā, no tā, un tad sanāk, nu, tagad man ir 6-7 treniņu nedēļā. Bet nu tas ir man. Un katram jau ir citādi, teiksim, nu kad ir tuvāk jau sezonai, tad teiksim, ir kaut kāds treniņi, nu nometnē vairāk gatavos, ir kaut 3 mēneši, kur nu tu 5 stundas dienā notrenēsi, tad tu visu notrenēsi, tik svaini, ka nu tu vairāk dienu var tikai gulēt, paēst un vēl varēs pagulēt un tad gatavoties nākamajai dienai. Es zinu, ka tas sapnis tev ir NFL un to tu esi pieminējis un tāda sajūta, ka jebkurš, kurš tevi intervēja, grib aizbīdīt uz Latvijas nacionālo sporta veidu bobsleju. jo tur arī tomēr, nu, profesionāls sportēs, arī tomēr taču maksā. Bet tas pirmais tavs jautājums, ko viņš dara decembrī, tu jau vilki es nesākšu par šo sezonu nav sākusies jau tu bet nē, tur tieši sākās jā, bet, es jau biju ar viņiem arī patrenēties tu es arī gribēju paprasīt es zinu, ka tur ir čaļi tur kārtīgi čaļi arī ir kā treniņš ar viņiem ir Nē, nu, forši, nē, nu kā, nu, mēs bijām pāris reizes, tā kā pāris pārbaudēm, bet, nu, šis jau bija vairāk tās simboliski, un viņam tās īstās pārbaudes, protams, pavasarī, sā. Nu, šeit bija tikai, nu, tā atrādīties. Nu, man bija, tas bija tieši pēc tās manas pauzītes, tieši pēc sezonas, tā kā, nu, es domāju, ka, nu, tas būtu kaut kā, ka esmu trenējies, un būtu ļoti laba laika, bet tā arī bija diezgan decent gāja, bet, nu, skaidrs, ka viņam jau visas komandas, viss nav komplektēts tā. Nu, tur jau redzēs, viņi teica, ka varbūt janvārī viņi varbūt paicinās Siguldu, es domāju, nu, nobraukt būtu forši, tas adrenalīns būtu interesanti. Bet, nu, es jau esmu bišķiņa, kā jau jūs atzīmētas, bišķiņa palielās, un tur parasti tāds optimālis kāds 105 kg, man ir tādi 117. Mums ir aizmugurē triko, kurā tev būtu jāieliem, tā kā... Nē, esmu diezgan līni, es domāju, es varētu ielīst. Jā, es viņiem prasīju, vai tas ir normāli, jo tur arī, zin kā, tur liela puļas, nu, un, jo bija ciemos sen apakaļ viens no stūmējiem dāvas spriņķis, viņš mums šo te uzdāvināja, un es viņiem prasu, vai es varu ielīst, jo es neesmu tik līni, kā tu, to jūs visi redzat. Viņš saka, mierīgi, viņi stiepjās, tā kā tur, mums jau lielajiem puišiem, mums jau visi vienmēr visu dzīvi ir apcēluši, ka mēs tur kaut kādu mūsu izmēru ziņā rezultātā mums gribās izskatīties diezgan maziņiem, tā kā tā ļoti apspīlētas, jā, tas ir viss ok. Bet kā ir pastāsts par to iekšējo vidu, nu tā kā bobsleja, profesionāli bobslejas ķermeņa tips ir, nu tā kā, līdzīgs tavam tipam nenormāli atlētisks, liels, spēcīgs pastāsts, kad tu iet jā, bobsleja treniņā, tur ir bišķiņa krūtīma paceltākām jāstaigā, tur nav tā, ka čaļi skatās viens uz otru, ap to mērās. Nē, nu kā, nu man ir nu, katru gadu, principā, gan reiz jaunā komandā un citus gadus vairākās komandās, un tur katru reizi, nu, tas ir ļoti jāiemācās neuzkāpt nevienam tā kā uz kaut kādā, nu, kurš tur vietējais galvenais. Nu, tā kā, nu, tu vienmēr visur ieeji, vienkārši ar galvu, tā kā, nu, zemes skaties, mācies, mēģini iemācies, jo, nu, cik nu var teikt, cik nu es esmu nopietns profesionāls sportists, bet, nu, iet, popslēt, tas ir kaut kas pilnīgi jauns, tas ir no nulis, tā kā, no ar galvu uz lejas, un jāskatās kā pārējiem kustās, bet, nu, protams, nu, es esmu tur lielākais, tā kā, nu. Mēs negribam kā toču pa bobslejas uztaisīt, tā kā, mēs šodien esam vairāk šeit atnākuši pa futbolu parunāt, bet pastāst par
ceļu līdz tam līmenim, kur tas šobrīd, tagad minēju, šajā starpsezonā tev ir day jobs, un viens darbs, tu ofisiņā darbojies. Tu minēji, ka nu, tas tuvāk tojoties sezonai, tie ir 5-6 treniņi nedēļā, varbūt pat vairāk. Kā tu plāno to? Pastāsts, kā noteikti tev pa mēnešiem, pa nedēļām, pa katru dienu, pēc sajūtā vadies, kā tu plāno savu progresu? Nē, nu 5-6 treniņi nedēļās ir tagad, tuvāk sezonai, tur ir daudz vairāk sanāk laika. Nē, nu kā, nu tas nav, tas ir, ko es vienmēr saku, tas nav ceļš, man nav neviena cilvēks, kuram pastīties, okei, okay, viņš to darīja šādi, viņš izgāja šo ceļu, es varu iet sekot. Un es pamēģināju šitā, kas tā Rīgas sporta manēžā, es atceros no tie pirmā, kur smieklīgi es tagad Jāni Leitur trenējos, nu skriešana tā. Un tāpat, nu pirmo reizi pirms pāris gadiem tur esmu tur biju, un tā sajā, šī ir vieta, kuras pirmo reizi iemīlējos ar amerikāju futbolā. Un tu vienkārši saproti tajā brīdī, ka tu atrod to vienu lietu, kas tev ir, nu, tiešām, nu, paņem tavu sirdi, tad ir tāds, nu, es gribu šo darīt, nu, kā tu to darīt, nu, kas ir tie nākamie soļi, un tad jau, nu, baby steps, tad tu sadali, tad, okei, okay, es esmu Latvijā, kur nav ne federācijas, nekas pilnīgi, viss ir pilnīgi slikti, nu, kā es tieku tālāk. Mums tajā laikā man bija kaut kādi, mums bija vairāk nopietnāk tie treneri šeit tajā vienīgajā Latvijas komandai, viņi man palīdz, nu, ar viņiem es reāli, parādīju savu commitment, un viens no viņiem man palīdzēja tikt tur tālāk uz Serbiju pa brīvu paspēlē, tad es tajā pašā gadā uz Somiju pa brīvu paspēlē, nākajā gadā jau es dabūju oferu no Vācijas, bet nu tas ir, neviens nevar sēdēt un cerēt, kāds man ir pamanījis, būs kāda zvaigzne, lokartīs ir jāiet un jāmeklē, un pašam ir jāspamo visi treneri, visas komandas, pašam jātrenējas. Es domāju, smieklīgi ir tas, ka es kā, tas ir komandas sporta veids, bet praktiski visu savu, visu, ko es iemācījos viens pats, skatoties, mēram, YouTube un viens pats trenēt. Man ir, nu, šis gads bija pirmais, kurš normāli investēja, un es reāli biju tiešām nopietnos treniņus. Tā kā, nu, bet tas, nav viegli, jā. Tas ir jāuztais, tas pats ceļš jāuztais pašam. Tas ir tik īpatnē, jo nu, ļoti specifisks sporta veids, un tu spēlē specifisku pozīciju, jo mēs pasamies amerikāju futbola komandu, var man precīzi skaidri pateikt 50 plus spēlētāji vienā komandā. Nu, 53, jā. 53 spēlētāji, un katrs pilda atsevišķu lomu, bez mums ir uz vienu pozīciju vairāk spēlētāju komandu, bet tu... Uzreiz sevi sāk būvēt kā aizsardzības spēlētāji, specialitāti, vai kā tu sevi tā kā līmināji kopā? Tu vienkārši trenēji fizisko sagatavotību, vai tu trenēji eksplozivitāti, vai tu trenēji īpašības? Nē, tas ir actually ļoti labs jautājums, jo ļoti maz cilvēku sāk spēlēt amerikāņu futbolu, un viņi saka, ka okay, es gribu spēlēt aizsardzību. Un aizsardzībā ir... Tā ir pozīcija, kur tu diezgan maz pieskāršies vispār bumbai, kas no, ja tu salīdzini kaut kādu nu, parastu sokeru vai, ne, vai basketbolu, tā liekas diezgan ļoti jocīga tā situācija. Nu, protams, sākumā es biju, nu, kas ir Titans, kas ir nu, lielākais cērājs. Nu, protams, man vairāk laikam tomēr patika kaut kādā ziņā tā agresija, un es arī vienmēr, ko es vienmēr hokeju spēlēju, futbolu, es vienmēr man bija labāk patika aizsardzībā, man patika. Apstādināt un pazemot tos lecīgos uzbrucējus, vai nekas vienmēr, kuram tur pieskaries, ko ir vienmēr šos no, parasto sokeru spēlētāji, ko šitie uzbrucēji, kas no aizsardzību vispār neskrien, un tad tur kaut ko netrāpa, kāds vienmēr vainīgs. Nu, šie ir tie cilvēki, ko man patika nolikt pie vietas, un tā es vienmēr aizsardzībā spēlēm. Un tad šajā man ielika tajā, principā tie treneris Amerikā, viņš teica, ka šī būtu tā kā man pozīcija. Tad mēs nosimulējām to sporta manēžā, es saprotu, ka man tieši šo pozīciju, tieši šo darīt ļoti patīk, un tad tu sāc un tu vienkārši pasties, kas ir labākais, kas ir šajā pozīcijā. Manā laikā tas bija J.J. Watt, tāds defensive end. Nu, viņš ir, nu, tas tāds smieklīgi, viņš ir līdzīgs man, balts un blonds un milzīgs čalis. J.J. Watts, nu, vienkārši fascinējoši YouTube video, kur viņš dara tās savas atlietiskās lietas. Kāda ir tev fiziskie parametri svaru kilogrāmi augums? Kilogrāms tagad 118 un 1,96 m. Un viņš ir vēl lielāks? Jā, viņš ir, nu, viņam ir dažādi, nu, protams, tur pa sezonā viņš jādies neilgi spēlē, bet nu arī viņam tur bija no 120 līdz 130 kilogrāmi atkarības. Kosmiski, paskatoties tos parametrus, kas ir pa pozīcijām, tur tas iespējīgi. Nu, arī tu esi minējis, kad tagad tight ends, ja? Pēc pozīcijas. Tev nāk virsū vēl lielāka čaļa, tā kā tu esi, tev viņiem ir... Titans bija tas čērājs, tas, ko es tagad daru, es esmu defensive ends, bet defensive ends, sorry. Kad tev tagad nāk vēl lielāka čaļa, tev jābūt ir pa viņiem, tev viņam dažreiz, vismaz tajos highlightos, tu esi spēcīgāks, vismaz tiem lielajām pakaļām dažreiz. Tev tā arī ir, nu, sorry. Būsim godīgi, jā. Tur tā kā es nāk bišu, kur ir kārtīgi, kur nav presa, bet ir tāda gaļa un tāds ritīgi pretī. Un izveicīgāks, un tā kā eksplozīvāks, kad tur šās rokas sit nost, un viņš tas ir tāds,
tik fizisks un tā pozīcija tik fiziska. Un, kurš tev ir tas spēlētājs, kur tu skaties? Tāds, es jā, tas ir tas, ko es gribētu kā spēlētājs. Jā, jā. Nē, nu es domāju, nu kā, nu, to ir teikt par šiem šaļiem, kas ir to lielāku, to lieko svaru, bet viņi jau to dara arī ar speciāli ar to motivāciju. Nē, tur ir savu specifiku. Viņiem ir jāvar tā, lai es viņus nevaru vienkārši pamest malā. Ne, un tad rezultātā tur tie 20 kg tie joprojām palīdz. Es domāju, pilnīgi visi, kas diezgan labāk spēlē, un neviens nepateiks, ok, es gribu darīt tieši šādi. Un tā kā, es domāju, katram ir vesela kauza, no kā viņi iedvesmojās, vai ne? Jo, nu, es domāju, katrs, kurš grib spēlēt ļoti labi vai izcili, viņš mēģina to savu kaut kādu to veidu atrast. Mēģina no visiem kaut ko paņemt, vienkārši, protams. J.J. Watt kaut kāda kustības bija, Jadeveon Clowney, viņam bija diezgan labas kustības. Tā kā, nu, kaut kādi mūsu tehnikas mūkas tagad, nu, protams, jebkurš, kurš spēlē manu pozīciju, un viņš pateiks, ka viņš neskatās ļoti daudz Aaron Donald, viņš melos, vai viņš ir vienkārši duraks. Bet, nu, principā, nu, ko, nu, tu pasties kaut kādus labākos, eksplozīvākos NFL spēlētājs, tu pasties, kuriem, kas, kā tev patīk, kā viņi spēlē, un tad tu mēģini atrast. Bet, nu, principā, jau tu meklē tās mazās niansītes, jo, nu, no malas skatoties, kas nesprotīja, liekas, ah, tu tur ko skrien taisni, kaut kas, kaut kā. Bet, baries, vēl tur katrs solis, katrs leņš, tas ir šausmīgs, kas ir riktīgi jāatstrādā, un tā kā. Ļoti daudz laika tas vispaņa. Kā tev ir ar to kombināciju iemācīšanos? Jo, nu, paskatoties, ko atrebekam tur to katalogu, kas ir zinot visu bet tas ir pie tam tikai daļa. No... Jā, protams, tur visi tā ir daļa, ko var nofilmēt, ko drīkst rādīt citiem kodētā. Kā tev ir ar to visu? Ā, nē, nu, iemācīties visu tās izspēles, tas diezgan īzī, tas diezgan ātriet. Nu, trikīga lieta ir tas, ka vienkārši tev jau katru pirms katras spēles, kad nedēļa riktīgi jāskaut to pretinieks, un, nu, kā katra tā. Katrs tas cilvēks, jā, nu, ko tu var pamanīt, dažreiz var pamanīt, kā tur wide receiver, nu, ķērāji nostājas kaut kā īpašā veidā. Principā, man uz viņu nekad nevajadzētu skatīties, bet, ja es redzu tajā savu izpētes procesā, kad viņi man kaut ko var man pateikt par izspēli, tad tas visam tam visam jāsako līdz. Un tas, ka, piemēram, tie signāli, ko mums dod par skaršas izspēles, viņš mums dod no malas, un viņus tos no kāds filmēns, to, principā, tie arī jāmaina katru mēnesi, vai nekad mēs kādu nedēļu, principā, un rezultātā, ko tu var iemācīties ir viens, bet pēc tam nesajaukt viņus, ka viņus laika dinamiski mainās un vēl izsakot līdz, kas notiek ar visiem pārējiem. Un plus, nu, man jau parasti ir Eiropā jāpārliecinās, lai viss pārējais man blakus zina, kas ir jādara un par pareizajām lietām. Tā kā viss tas kopā ir tā, kad ir, nu, dažreiz, kad tu vēl esi aizelsies, tad ir tā, nu, labi, būs kā būs, bet, nav tik grūti. Cik uz tās līnijas, un te ir divu pušu jautājums, cik uz tās līnijas notiek prāta spēles? Ļoti daudz. Kad ir scoutings ir bijis, tu aptuveni jau rēķinies, kas notiks. Cik tāda feikošana notiek, tas ir viens, un cik daudz trashtāks notiek uz līnijas? Cik daudz runā draņķības ar pretī esošo cilvēku? Es runāju nerādās, bet es jā, man ir tā, ka viņi visu, nu, parasti, nu, šogad vēl bija šiem mierīgāk. Kas tu tāds go-to? Uz ko tu eji? Nu, to, ka viņiem ir, nu, tur, ka parasti viņi kādu divatā tur mēģina man kaut kur izkustināt, un es viņus pagrūžu malā, tad es viņiem saku, jā, es sporta zālē, ka viņi ir tik mazi, nu, kaut ko par rokām, es viņiem parasti par bicepsiem kaut ko tur saku. Bet, nu, tā, jo viņi nokaitina, tas vienkārši lamājās viņiem visu spēli. Kādā valodā? Angliski lielākoties, dažreiz, ka tie tiesneši ir kaut kādi bišķiņ striktāki, tad, nu, es varu vienkārši kaut ko latviski pateikt, bet, nu, zin, kā tā viņa nenā. Vītīt matos. Bet, nu, tas ir tikai tā, tas tā, ka tu to čālu tur pazemo visu dienu, tad viņai lamājas, es tikai palīdz, bet, nu, principā tas viss, tas mind games ir nereāls, jo, nu, tur ir tie mani, tās manas kustības, tas viss ir tur tā lieta, jo, tā kā, tas čālis zin, kad izspēle sāksies, viņš zin, uz kuru pusi viņš ies, viņš zin, kurā pusē viņam ir palīdzība un kurā pusē nav, un viņam, principā, viss kārts viņa rokās. Man ir jārēģē uz viņu, bet tai pašā laikā man visticamāk būs divi vai pat trīs čaļi, kas mēģina apsāņot, un man principā no 2,5 sekundēs ir jātiek līdz tam quarterbackam, un tas quarterbacks vēl plus on top of that, viņš var kustēties, kur vien viņš grib. Tā kā, nu, viņam ir viss kārts rokās, tāpēc tas mind games, kur viņu vienkārši piečakrēt, ka viņš domā, ok, es iešu šeit, jo es tā visu laiku darīju, tas ir huge. Jā, tu iepriekš minēji, ka tev ļoti patika pazemot tos, kas runāja daudz, tā kā tas tie džekus, kas ir kokī, kas ir jā. Sakāps, kas priekš tevis ir tā labākā sajūta spēlējot futbolu? Kas tev, kura spēles daļa tev sniedz viskrutāko sajūtu, vislielāko adrenalīnu? Nē, nu, mums lielākais patīk, mums pat, kas saucās red zone defense, kas ir, ka mēs esam tuvu, tad mūsu aizsardzība piespiest tuvu tā kā touchdown zonē, un ka mums ir tā kā jāapstāvni, tas mūsu pozīcija, man ļoti labi tajā iet, un mūsu pozīcija vispār tas ir tā kā vienkārši, vienkārši nereāls adrenalīns. Un ka tajā, nu, ka mēs esam tuvu tajā vietā, un tad to saspēles vadītāji var tur
savainot, tas ir, jā, tā ir vislabākā sajūta. Nu, tad ir, nu, kā, nu, visi tie 54 cilvēki, viņi ir plānojuši, viņi zina, ko tu dari, viņi zina, kā tu un kad, nu, visas tās mūsu aizsardzības tendences. Un tad tu vari aiziet tajās 2,5 sekundēs, un tajās 2,5 sekundēs, nu, tev pārējā komandas bija arī neko daudz nav izdarījuši, 2,5 sekundēs viņš knap ir, nu, nostājies vietā saspēlējies. Un tas ir tu pret visu to komandu, principā. Tā ir labākā sajūta. Bet tu minēji, tu mēģini viņu savainot. Nu, tas ir tā kā laikam normāli. Protams, protams. Jo viņi mēģina savainot tevi, un tas, tas ir otrādāk, bet kā tu vari savainot kvaterbeku, jo es saprotu, tu vari tikai ķermeņa zonā likt viņam iekšā vai aizķert vai kā, bet tu drīksti, bet nu kā, nu tur jau tur ļoti tie, man liekas, noteikumi pamatīgi, lai nebūtu tik daudz traumas viņiem. Nu viņš ir diezgan grūti tagad savainot, bet nu principā viņi jau ļoti daudz tagad mēģina tīpaši amerikāņi, patīk nav gan spēlēt, jo viņi domā, ka viņi paši ir beigajā. viņi var skriet un visu var izdarīt, un tad kad kā viņi izskrien ārpus tās, nu tas sāk viņiem tas, nu 5x7 tāda kasta, kā viņi izskrien no tās, tā, nu, principā, viņas var sistāpt kā jebkur citu. Bet, nu, lielākoties jau tā savainošana notiek tikai, ka viņi paši kaut ko nepārāk pareizi. Nu, tā, es diezgan tīri spēlēju, bet, nu, protams, tajā brīdī, ka tas ir quarterbacks, nu, tev viņam jāmēģina izdarīt pāri, jo, nu, viens ir, cik viņš labs ir, cik viņam ir daudz pieredzes, bet, nu, tu 10 ar 20 reizes viņam iestatīs, nu, viņš jau to sāks just pie spēles beigām. Jā, bet, nu, par to savainošanu, piemēram, lai pasargātu sevi, pirms tu lec iekšā teklā, kas ir darbības, ko tu izdari galvas piesakšanu, vai tev ir kaut kādas strateģijas? Nu, ir jau ir daudz dažādas tehnikas, kā tu vispār izmanto, un daudz tā kā kādreiz ļoti galvu izmantoju. Nu, man, principā, es vienkārši galvu neizmantoju. Es tik liels, man rokas tik stipras, tā kā tas rīčs ir diezgan labs. Bet, nu, protams, dažreiz ir kaut kāda ļoti karstas spēles, un kur ir ļoti, nu, ļoti passionate, kur mūs tur tiesneši čakarē, tas parasti tikai es vairāk sadusmojos. Tad, protams, tu vienkārši eji vienkārši vienālāk apstādinājumu, tā kā par katru centimetru, par katru milimetru. Bet, nu, principā, jā, tā ideja ir, ka, nu, tu galvu iekšā kontaktā neliesi, kontaktu sēc vai no rokām vai ar plecu. Tā, tad ir ties, ka, nu, tā kā tās parastās tās basic lietas daudz, tad, nu, tie savienojumi nenāk tā. Bet vispār, nu, ir traumatisks sports, jāatzīst. Diezgan, kā tev pašam, kā tu esi līdz šim ticis galā ar tām traumām? Palielam, kā profesionālam sportistam, laikam jāsaka, kā visiem ir, visu laiku ir kaut kāds mikrotraumas līdz sezona beidzās, un tu vari atkopties kaut nedaudz, kā tu tiec galā ar to? Nu, es esmu bijis svētīts, man ir, es esmu, taisnība, nu, es sāku spēlēt, kad, nu, nopietni, es domāju, ka sāku spēlēt, nu, pirmo reizi spēlēju, man bija 21 gads. Nu, tajā vēl, brīdī, vēl. Nu, ļoti vēl, jā, nu, es tajā brīdī es izdomāju, ka es gribu būt šo darīt nopietni, un nu, jātrenējās ļoti apzinīgi un ļoti pareizi, un tāpēc man pagaidām, nu, lielākties man nekāda nopietna trauma nav bijis, nu, kaut kādās trajautos, tur off-season vidū salauz te kaulu, bet vispārējais kaut kas super maziņš un vienkārši tāds, nu, ka tur bišķiņ ar rehab kods un vispārējais, tā kā nekas tāds īsti man nav bijis. Varbūt arī vienkārši tie latviešu kartupeļi, man zinu, ka. Jā, tu redzēti Instagramā, kā tev off-seasonā, tā kā normāli, tu cērti malku, tā kā normāli spaties. Nu, tieši tā, nu ir jākustās. Jā. Es arī kādreiz nospēju sūtīgu basketbola spēli, es neesu malku. Tā kā es nospēju labi, es arī neesu, jo jāsanēs. Tas ļoti vienkārši. Nu, motivācija, tik tā no tās malks nešanas. Jā. Bišķiņ citādāk, mēs uzaugam šeit, nekā tas ir ziemējām. Pastāsti, kā, mēs runājam par ķermeniskām lietām, mēs runājam par treniņu metodu, bet kas man fascinē, kā izskatās tava diēta? Cik tās ir kalorijas dienā, vai tu skaits tūkstošas? Ja es mīnā, es teiktu 4-5. Jā. Krūt? Jā. Jā. Daudz teikt, wow, es arī gribētu ēst tik daudz, daudz teikt, ka es nevarētu ēst tik daudz, cik tas ir grūts process prieš tevis? Nu, es domāju, tu pastīsies kaut kādas dokumentālas filmas, par ko nevisiem šiem strongmen, viņi to varēs, ka visgrūtākā daļa ir ēšana. Un viņiem jau tur vispār ir nereāli daudz jāir. Un man priekš manas tie 4-5 tūkstoši ir ļoti grūti. Nu, tā kā. Tas ir tikai, lai uzturētu. Jā. Tas, bet, nu, ja tu gribi pieņemties, tev ir pat 6 droši. Jā. Nu kā, nu sākumā, kad tu to sāc vispār nopietnāk darīt un sakot līdzi, tev liekā, nu tā kā tas viss ir vienkārši nu, tāds mazai. Mazohismus, un nu, tur ēst vienkārši katru reizi ir jāpjēdās, un tev ir jāpjēdās visu laiku, vienkārši, lai vispār tas augt. Nu, pēc tam jau tavs ķermenis mazliet pierod, un tad jau tu saproti labāk vairāk par, nu, tieši kas ir labs un kas ne, un ka, nu, ko ar apēst, un ķermenim ir vieglāk to visu pārstrenēt. Bet, nu jā, nu, nē, nu, es palējām to pēc tā visu pie vienkārši diezgan vienkārši. Kad tu smagi trenējies, nu, tev ir tavs lean body mass, vienkārši proteīns 3-4 reizes vairāk gramos.
Un tad nu, pārējais kalorijas vienkārši aizpildi vienkārši ar jebko no ar saldējumu, ar jebko es aizpildu. Un sezonas laikā vienkārši tā, tāda trēša sēta. Kā, kāda ir sajūta, ka tev nav dzīvē cheat meals īsti? Tad... Nē, nē, man jau ne. Es... Ja ir, tad kas? Jā, jā, jā. Nē, nu kā, nu man nu, lielākoties jau man ir tā, ka es vienkārši uz ēdienu skatos, man ir tik drausmīgi daudz jāgatavo, un šausmīgi daudz naudas aiziet, ka vienkārši saskatos, ka tā ir degviela, ko es lieku iekšā. Nu rezultātā man ir tā, ka ja es gribu apēst saldējumu, es gribu apēst burgeru, to mierīgi visu daru lielākoties, bet man ir tā, ka vienkārši, nu, ka tu viņu ieiet tajā ritmā, tev pat īsti nav tā, ka baigi gribas tev kaut kāds, nezinu, vīkendā, kaut off dienu, tev šitu, un, bet nu, es to varu, jo nu, man ir tik ļoti daudz, un tas jāpēn. Turklāt, jo lielāk muskuļmasa, jo bāzes metabolisms augstāks, un it īpaši, nā, es lasīju pētījumu, kad principā cilvēks vienkārši aiziet uz svaru zāli, pilnīgi cilvēks, kurš nedarbojās ar svariem aiziet, viņam turmākās trīs dienas ir paaugstināts, pa vairākiem procentiem paaugstināks metabolisms, un tad Kārlim ir, es domāju, ka tas koeficients diezgan augsts šajā ziņā, tā kā krūti, bet kas tev ir, tā kā, kas ir, top ēdienu priekš tavas ikdienas. Kas ir kaut kas, ko tu nelaid garām? Tie ir proteīna šeiki, tās ir olas. Jā, jā, jā. Olas, jā. No proteīna, bez, nu, principā, bez proteīna nav iespējams. Nekādu gaļu ēst, ēdot, tur nav iespējams tik daudz proteīna. Bez proteīna pulveri, tas vispār, bez proteīna pulveri nav iespējams vispār. Bet, nu, mans, to, ko es esmu manā researchā, ko, kas priekš manas ir, kas nauda, kas viegli, kas ir ēdami enough, superfood, tās ir lēts, lēts. 20% pie proteīnas, tas ir vienīgais. Bet, nu, lēts, solis, Laikam jau bija vieglas ēdienas, bet daudz vēl. Nē, nu, zin kā, jātiek pāri tām pirmajām pāris nedēļām, ka tev būs ļoti daudz gāzītas, kas ir, nu, ja tu dzīvo ar kādu citu cilvēku, būs ļoti grūti. Bet, nu, tas ir tas, teiksim, man, es domāju, mans lielākais karakter mīnus, ka jā, nu, jā. Nu, hei, ja tu tik daudz ēdienu, tas, tas ir izaicinājums tievošanas sistēmai. Nē, nu, tu tā saki, tas tā skaisa tā ideja, bet padzīvo ar kādu cilvēku, kuram ir, kuram tā ir, nu, tā. Man varbūt par to ceļu tām, līdz NFL to tāds jautājums ar mazu stāstu, kad tu tiki nodraftāts CFL, jā. Kas ir Canadian Football League. Ar diezgan augstu numuru, tad trešajā maijā tu nodraftēji, sestajā maijā tev parakstīju uz treniņu līgumu un 5. jūnijā atlaižu. Kas tur notika? Kāpēc viņi tā par tevi izturējās, jo ar tik augstu numuru nodraftējot, jebkurā sportā tevi patur kaut vai uz to treniņu līgumu vai kaut kādā tur komandā, kas gatavo lielākai komandai? Jā. Kas tur notika, pastāsti? Where would I begin? Nē, nu jā, nu kā, nu principā man nodraftēja un viss, kas man apkārt nodraftēja, tie ir cilvēki, kuriem ir ārzemnieku backgrounds, bet viņi principā ir bijuši no Amerikas, tur vidusskolā nav skolas aizgājuši, nu principā Amerikā viņi pieredzē. So jā, tas bija nu, milzīgs kompliments, tā pašā laikā, nu man jau, nu es tajā Amerikā, kas trenējos, bija visām tām pārbaudēm, man plus mīnus tur izteikā kanālā zinā rezultātā, principā visu komandas teica pirms drafta, ka viņas, nu ja es būšu vēl, tad viņas man paņems. So viss izskatījās labi. Līdz es aizbraucām uz treniņu nometni, plus tad tajā treniņu nometnē šajā gadā bija, kad player apvienībai viņiem bija jātais jauns līgums ar līgu. Viņiem īsti nesanāca, viņi principā pateica, ka viņi streiko, so viņi pusi no tā laika streiko. Un tas sliktākā lieta tas ir priekš jaunajiem čaļiem, kuri nav pierādījuši. Rezultāti lielādē komandas, es domāju, ka viņas vairāk koncentrēs ar saviem veciem cilvēkiem, kas jau ir spēlējuši, viņi tik ļoti nekoncentrēs jaunajiem. Nu, principā man vienkārši apčakarēja, nu mani tur paņēma, man pateica, lai, ka man jāspēlē citā pozīcijā. Nu, kur tu, principā, ka tu ieji jaunā līgā, tu saki, nu, tev ir, kā es darīšu visu, ko tu saka, ne? Tu paņēt citā pozīcijā, tur man īsti, nu, man nedeva, principā, trenēt, nu, es, principā, praktiski visu treniņu stāvu malā, vienkārši man kaut kāds divi repetitions kā treniņu. Tad tev saka, tā kā es runāju treneriem sākumā, viņi saka, ka nekās, viss kārtībā, mēs visus izrotēsim, vai ne, tur, nu, viss kārtībā, un tāds, labi, nu, neko, nu, es tur galvu tur noduru, turpinu strādāt, vai ne? Un, nu jā, nu un tā es tā turpināju, līdz mums bija pirmās divas pārbaudes spēles, kur man vispār bez nekādas apmērumā pieredzes jāspēlē jaunā pozīcijā, kura Kanādas noteikumi ir arī citi. Un man pat negāja slikti, tā kā man negāja excellent, bet man negāja slikti. Bet, nu jā, nu šis tas, un visi pārējie veterāni, kas tur bija, kamēr, cik nu mēs trenējām, viņi teica, ka viss ir labi, jūs visu dara pareizi, un tad viņi vienkārši man nokatoja. Tad viņi man nokatoja, un tad viņi man saka, ka ķipa viss ir ļoti labi, tu esi stiprs ācis, tur bišķi, nu tā kā nepieredzējis, bet viss tā, ne? Tāds, nu labi, nu, ķipa, placeholder feedbacks. Un tad,
Un tad, nu, kaut kāds pāris nedēļas, nu, pāris mēnešus vēlāk, kad man ir kāds viens cits cilvēks, ko es pazīstu, kas ar tiem general managers bija kādreiz, nu, principā, way back, tā kā kontakta, vai ne, viņš tā kā pa personīgo it kā nesaistīt bija jautājis. Un tur, vispār, vienkārši mēram, vienkārši man noliek, vienkārši liek kaut kādu feedback, kas vispār nav pareizs. Un, jā, nu, smieklīgais, kur viens no viņa argumentiem bija, kad, es nemākot sevi pasargāt izspēlēs. Un man, nu, tā kā tas ir pilnīgs sviests, jo, nu, viņa pirmkārt man vispār pat nedeva iespēju. Otrkārt, es esmu spēlējis 7 gadus amatieru līmenī Eiropā, kur visu, ko tev vien dara, mēģina ceļos visu tā kā savainot, un es neesmu visu savainots. Nu, tur vienkārši bija tas, kad bija tas streiks, jauni treneri, un jā, un tieši tā, kad pirms man nokatoja, tajā nedēļā es runāju ar savu pozīcijas treneri, savu aizsardzības treneri, viņi neviens nebija redzējis nevienu manu video no man. Tā kā viņi man nebija mani paņēma, kaut kāda general manager, tikai tāpēc, ka man bija mani rozā mati, man bija viss mans labais, lamēr, bez mazvēlē, lai kāds cits vienkārši man nepaņēma. Nu, tā kā tas bija kaut kāds super nasty mūsu. Tā kā, kas tur notika, tā kā īstāku, skaistāku stāstu nevar pateikt. Nu, viņi tur brutāli man vienkārši piečakrēja. Bet pēc tādas, tā kā, nu, tas bija solis uz to profesionālu, tā kā, uz to NFL. Nepazūt bišķi tā garša. Tāds. Es saprotu, ka ir jau projām, ka tu gribi NFL-ā notākt. To es arī tā kā tas viss runā, bet bišķi nesabūju. Totāli. Es pēc, nu, tā, nu, tā, nu, es spēlējos ļoti šeidī situācijās. Serbijā, Somijā, tur Vāc, nu, ļoti viss kaut kādās jocīgās vietās un jocīgās situācijās. Un, nu, tā, kad, nu, kur cilvēkiem es daudz nenovēlētu nonākt tādās situācijās. Bet, nu, pēc tās tā Kanāda man emocionāli bija totāli vissliktākais laiks vispār, ko es spēlēju futbolu. Un tā kā nākamajās, tur pāris nedēļās man bija tā, es pat tas vai draudz neteist tajā laikā, kad es nespēlēšu vairāk futbolu. Bet, nu, es aizbraucu atpakaļ uz Vāciju, kur man kā dabūju spēlēt savu pozīciju. Pāris ļoti labas pieredzes, tur viss man ļoti mīlēja, un tad ir tāds, nu, nē, es atceros, kāpēc es to darīju, kāpēc es to grindoju tos 7 mēnešus, kāpēc vispār, nu, 7 gadus, kāpēc vispār upurēju tādā. Bija ļoti tā, bet tā, nu, tā ir tā, tas ir tas, kas visiem stāsta, tiks pāri tiem, nākamais, you know, on to the next one. Turklāt tas konteksts svarīgs, vai ne, cik tu pats biji investējies tajā visā procesā, tu pats finansēji sev treinu nometni pirms tam. Jā. Lai būtu tajā redzes lokā. Tur, tur es vēl diezgan lielos parādos ar to visu esmu. Nu, bet tu... Jā, nu tas, ka tu kā Eiropietis zinot, ka tev ir tas disadvantage, ka, tu esi, ka tev nav priekšrocības, un tu iegāji all in tajā visā procesā, un tad beigās tas bija tā kā gandrīz vai iemesls, kāpēc tev nepaņēma. Nu, tas tāds, jā. Nu, protams, jā. Nē, nu kā, nu, tur jau arī, kad es biju tajās pārbaudēs, vispār tajā Amerikas laikā, nu, Amerikā citās tajās pārbaudēs arī tas, kad, nu, mums ir kaut kādi one-on-ones un kaut kādi tie mūsu testi, un tu esi labāks par kādiem čaļiem, kuriem pēc trenējos kopā tajā, kas trenējos ar Amerikā. Un, piemēram, viņu USFL tur pāris šeit, ko nodraftēt, es, nu, es biju, mēs pirms tam bijām uz vienām tām pašām pārbaudēm, tur ir, nu, online vēl projām visi video, visi tas tik, kur esmu labāks, viņi tā kā man nedod pat šots, nu, protams, vēl, ka neesmu vienkārši, nu, vispār neesmu vietā, nu, tā kā. Tā, kā, bet, nu, tā bija šīs frančīzes, tiksim, sagadīšanās, ne sagadīšanās, bet, nu, tāds notikums, vai pat cik tev bija sarunas arī ar citām frančīzēm pirms drafta, vai šobrīd ir kaut kādas sarunas interesi par tēm? Nu, bija tā, ka tajā laikā es biju paņēmis aģentu, kurš man vēl plānoja kļūdu viņu paņemt, un, nu, viņš man reāli nepalīdzēja tālāk. Vairākā nepalīdzēja, bet nu, tajā laikā vienkārši kā, nu, viņi mani... Tas, ko viņi man parādīja, ir tas, kas spēlē ļoti vidējas citā pozīcijā. Tas, ko neviens apkārt, neviens jau nezina, nevienam jau nerūp, ka tā kā, kad man, mēram, tā ir cita pozīcija, un neviens tā kā... So, tajā brīdī, no tajā brīdī, un tad, ka viņi man nokatoja, tas bija tik vēli, ka visiem pārējiem tās ārzemnieku pozīcijas jau bija locked in. Par nākamo gadu, es nezinu, par nākamo gadu man pagaidām vēl ir mērķi pāris lietas Amerikā pamēģināt. Man ir tagad jauns aģents, tā kā jauns fundraising būs jātais, jauna nauda būs jāatrun. Un te jau redzēs, Kanāda man pagaidām ir tāds, es domāju, ka, nu, redzēs, nu, pagaidām man tas galīgi nav mērķis. Un, ja tā iespēja tur parādīsies, tad es domāju, man būtu ļoti jārunā ar to komandiem treneriem, jo, nu, šāda pieredze, kur vienkārši man izčakarē mani un manu laiku, tad es domāju, es atkal negribētu piedzīvot. Bet, nu, kā vienmēr, mērķis ir Amerika, Kanāda, tas nav amerikāņu futbols. Kā tu skaties uz NFL alternatīvu XFL? Vai tas tev ir kā viens no variantiem? Jā. Nu, principā, es jau viņam arī šogad runāju, tagad tieši nopirms reāli 2 mēnešiem, viņi arī teica, ka viņi ķipa grib mani ievest iekšā, bet tad, nu, pēc nedēļas viņi man atbildi, ka viņiem ir tehniski, viņi vēl ir legally startups, viņiem peļņa nav tik daudz, lai sponsorētu ārzemnieku, kurš tos ārzemnieku spēlētāji. Uzsākt rokam pasaka, lai viņš kaut ko
viņš bija. Un principā, nē, nu, viņi teica, ka, nu, ka viņam šogad viss būs, un nu, kad jāmēģina nākamvasar, tā kā, nu, tas te būs. Nu, es domāju, pagaidām vēl ir jāpamēģina uz USFL. Tas ir pagaidām, ko es koncentrējos, un tad, nu, tā jau redzēs, kā tālāk. Ok. Viņiem Kārlis Gustavs Browns nav pagrūti izrunāt. Ir, ir. Karl, just Karl, jā. Yeah. Es biju, kad es mācījos Amerikā universitātē basketbola spēlē, es biju Gus. Ja tā kā, Kārlis ir Karl. Nē, nu kā, man jau vēl tie rozā mati, man tur par visā, visādas rozā matiem tās iesaukas, tā kā, nu, kas kuram vieglāk? Tu esi kaut kāds Latvian beast, tu nebija? Nu, viss kaut kādi, tur katram tur tie citu varianti, bet, jā. Tu? Tagad spēlēji Frankfurts Galaxy? Jā. Un iepriekš spēlēji Polijā? Jā. Spēlējot Polijā, tev bija intervija, kur tu izteicies, kad arī Frankfurts Galaxy tev ir uzmets. Jā, viņš uzmets kaut 4 reizes. Jā. Tā kā, kā ir, kad komandā, kur tu beidzot tiec, kur tu tā kā, ej, piektā reize, un es jā. Sev pierādu un labi spēlēju vēl pie tam. Kā, nē, kā? Nē, nu kā, nu, viņi man maksāja daudz vairāk nekā Polijā, un tā kā, nu, man, nu, principā, man tagad neoficiāli, es vēl... Eiropā augstāk apmaksātais, nu, tad īpaši tajā ielēftais augstāk apmaksātais eiropietis. Tā kā, nu, sajūta ir tāda, ka, nu, kad es pats savus aģents un pats visu to negošēju to 7 gadus, tad sajūžams ar un ir tāda, un, nu, man nauda nesmirta. Jā, jā. Plus, nu, godīgi sakot, tur paties vēl bija ļoti labi, jo, nu, tas treners, ļoti labs aizsardzības treners, un visu komandu man ļoti, ļoti labi uzņēma, teiksim, Polijā. Sākumā man galīgi, vietējie galīgi negribēja mani, jo, nu, lielākties, ka tu aizbrauc pie šitām komandām daudzi, ļoti apvainojas, ka tu ieņem viņu vietu, un tā tālāk, un tev tur katru kadru jāpierāda no jauna, ar ko var problēmas būt, bet Frankfurtā viss bija ļoti ar atvērtām rokām. Es skatoties uz to Eiropas European League of Football, yeah. Tā tur oficiāli ir, es ieraugu pazīstamu logo, Vikings, bet viņi vīnē ir. kā tur vispār, kā tām komandām, viņiem kaut kāds tur deals ir, ka viņi var mazai pasaukt kādu, hei, tur ir viens superstars vīnē, var pasaukt uz Vikingiem viņu, vai kā tur notiek, ka viņi var izmantot tur, vai... Kādā ziņa varēja, tas Sančijas sestīt nav. Jā, nē. Nu, kā, nu, tas jau okay. Panta, Polijā jau arī ir Vroclavas Panthers, kad jā. Vēl, ka viņu logo Amerikā, visi tur domā, ka esmu Carolina Panthers, tad tas nav. Jā, nu, copy-paste tur jau vienkārši tas ir tik salīdzinoši maz zemā līmenī, ka viņi to logo infringement tas nav pagaidām. Jā. Nevekliet tālāk pa mums amatieru līgā mēs esam kraukļi. Ravens. Ravens. tas jau ir visur, tas nezinu, ja pamaklējas pusi no Eiropas futbola komandām ir kaut kāds, kaut kas nokupēt. Jā, bet... Jā, bet mēs bišķiņ pieskārāmies tam, bet tu minēji par to sākumu, ka tu iemīlējies par tajā sporta veidā, un tu minēji spēlētājs, kurus tu skaties. Kas bija pirmais spēlētājs, kurā tu iemīlējies, tā kā, ko tu skaties? Jā, nu, J.J. Watt, nu, tā kā viņš bija mans, nu, tā kā, tā kā es sāku spēlēt, un viņam bija tieši tie, kaut 14, man liekas, kaut 14-15 gads, kaut kādi breakout gadi, kur, nu, viņi jā, tie highlighti, kur, nu, viņš tur kā defensive lineman, tur 3 touchdowns, viņš aiziet kā Titans, kaut 3 touchdowns tur dabūja, nu, tā kā, nu, tur tos quarterback sacks, tā kā, vada līgu, nu, vienkārši, nu, huge, vienkārši, principā, dara kaut ko fenomenāli, tā kā, nu, viņš, protams, tā kā, un tad, protams, viņiem sākās katru gadu baigi lielie ievainojumi, kas, protams, sāpīgi skatīties to pirmo tādu iedvesmu, bet, jā, viņš bija tas pirmais. Jā, bet nav tā, ka tu skaties ko Dion Sanders highlight filmu, tad tāds, vai es arī varētu uzskriet ar to bumbu. Protams, ka ir. Nē, nu kā, man jau bija, ka mēs Somijā spēlējām čempionātu, man bija nobluķēts spēriens un touchdown. Jā. Jā, tā kā, protams, nu, tā jau ir patīkama sajūta, bet es nezinu, man tā aizsardzība vienmēr ir manējis tāds, kas... Bet tur ir rokas pulsa par amerikāņu futbola attīstību Latvijā, vai tas šobrīd ir attālināts? Ir var, tāpēc mēs ar čaļiem, mēs ejam uz Ziedoņdārs flag futbolus. Jā, jūs sazināties ar Kugrānu. Vai tev ir džeki, vai tu zini, ir kaut kādi loki, kuri arī kultivē to amerikāņu futbolu Latvijā, vai nav šobrīd tas? Nē, nu, jā, nē, nu kā, ir tie Rīgas Lāči, Rīga Bears, vai ne, kas ir, nu, principā visa tā vienīgā komanda, kas kādreiz bija, kaut ko tur kādreiz baigi izčekarēju ar visiem tiem parādiem, tur tas viens menedžers. Nu, tie ir visi tie paši acies spēlētāji, plus, nu, plus kaut kas jauns. Tā kā, nu, viņi jau cīn, ļoti grūti, jau, protams, naudas nav. Sākumā, ka viņiem bija jātiek pāri vēl visiem tiem parādiem, ko tie iepriekš bija, viņi vispār laukums nedēļ, viņi tur kā parkos varēja spēlēt. Tā kā, nu, un amerikāņu futbols nav lēta lieta, ko tā sāk no nulles veselai komandai. Viss aprīkojums, viss tas kaut kas pilnīgi cits, kas šeit, tas pilnīgi svešs kaut kāds. Nav gluži visur vārti uzliekam. Nu, tas jau ir vienīgais, bet bruņas, bumbas, tas viss tās mazās lietas treneru nav, nu, tā kā ir grūti viņiem.
cik kur reģbija tikai Rīgas tajā tur RTU, nē, bet kā viņš saucās, tur trenējās. Tu miesniekiem tur trenējās kopā, nu tur. Jā. Viens no diviem laukumiem, kur tikai tie tur miet ir. Jā. Tas ir specifisks, bet kur ir tava NFL komanda? Tā kā mums ir Latvijā, mums ir kaut kāda fana, es zinu, ka Kugrāns tīk sako. Pat jau ir NFL podcasts latviešu. Mums ir NFL podcasts latviešu. Kaut kas ir vēl, Raimonds Zeps ir nereāls Colts fans laikam, viņš tur stāv un mirst viņiem. Kas ir tavajā komanda? Nu, tu pajautājies katram futbolu lielākties, man liekas, tiek nopietni spēlē, viņiem nav tādas komandas, viņi sako līdz spēlētājiem, kur labākie spēlētāji. Nu, man ilgu laiku, teiksim, tagad pēdējos gadus, protams, Rams, jo, nu, Aaron Donald. Bet tagad, piemēram, tagad šogad man ir kaut kāds jauns recently, kur tikko pirms pāris spēlēm aktivē ir tāds Lions, ir James Houston, the fourth. Un es viņu trenējos visu tos trīs mēnešus kopā, un tad viņš tāds, nu, rītīgi mazāks, īsāks, viņam rekord labi, trīs spēles, trīs sakni, viņam ļoti labi iet, tā kā, nu, viņš tur, nu, ļoti labs rukīs, tā kā, Lions, es domāju, es tagad skatīju to, es redzēju, nu, tā kā, tad, kad es tavējies čals, ko tu rītīgi labi pazīsts, un viņam rītīgi labi iet, tad, protams, tas ir reiz cits touch. Detroits Lions, jā. Jā, jā. Pa Detroits komanda tā drosmīgi. Jā, nē, nu, bet tur jau tā lieta, kad es aizsardzībā tev ir diezgan, nu, tu skaties, ka ir riktīgi labs aizsardzījis, un tur pat, jā, kāda tur tie skori, to uzbrukums, ko var izdarīt, diezgan ir nav, jo, nu, tas tie nav tavi spēlētāji. Kārls tiks Detroits Lions, viņam nākamais viņam būs Mati Zīli un Sarkant. Nē. Jā, tu vispār tu minēji par Matiem intervijā, kad tie rozā Mati varētu nespēlēt kaut kādu labu lomu kādam vecākam menedžerim vai kas. Jā, jā, jā. Nu, tu jau nevar zināt kādu, jo tur ir tie visi tie treneri ļoti dažādi. Tur ir cilvēks tādi ļoti open-minded un viss kas, un ir cilvēks, ir, nu, ļoti, pat neteiksim, koncertīvi vienkārši straight up rasistiski. Tā kā. Jā, nu, tu... Jā, NFL-ā, nu, tur vecie tie īpašnieki tur jau vienmēr ir bijusi ilgas gads, tas tur jā. Problēmas ir, ka tur ar rasismu, ar ceļa krišanos un visu to. Bet tas turklāt, nu, piemēram, Kārls stāstīja par to, ka viņš tajās draft kombainos uzrādīja izcils fiziskos parametrus, bet tas, ka viņš ir baltādainis Eiropietis, tas jau ieliek tādu filtru, vai ne, ka tu varbūt esi atlētiskāks pēc visiem fiziskiem parametriem, bet netic tev. Un tas jau arī ir īstenībā savā veidā. Jā, es, nu, tieši tā, tas jā, jā. Ir tā ir milzīgākā tā daļa, kur, nu, lielākie tie mani stīkla griezti ir tik tam, ka es neesmu gājis koledžā, es neesmu amerikānis, ka tā kā, nu jā, ka tā visu, ko esmu darījis, ir Eiropā, un, protams, nu, kādreiz es Eiropas futbols kaut kādā brīdī viņš salīdzinoši bija daudz labāks, kaut kad, man liekas, ap 90. Tur pirma, nu, 2010. Bija, kad vēl tā bija tā NFL Eiropa, mēģināja kaut ko darīt un vairāk naudas. Tad viņš diezgan nokritās. Un tagad viņš atkal sāk bišķiņ, tā kā, nu, tas līmenis palika labāks, bet, nu, viņi jau tur, protams, nesaprot, jau, protams, skautot un tiešām tam visam sakot ir ļoti grūts darbs, jo viens ir cik daudz spēlēm, visam tam to jātiek Amerikā cauri, bet vēl tam pieiet klāt kaut kāds cits tirgus. Tas, nu, tas vienkārši ir grūts darbs, nu. So, nu, es varbūt apvainojies, bet, nu, tā kā, tas ir, nu, darbs, it's a job. Jā, bet es, piemēram, man, es pats esmu vienkārši gājis tam cauri, man mīļākais šovs Netflixā ir Last Chance You. Jā, es, es skatījām, protams, bija bāzēts sākumā pirmā sezonas uz amerikāņu futbolu, es pats gāju Juco basketbolu jā. Pirmos divus gadus, līdz ar to fascinēja tas šovs, bet, nu, tur es arī skatos, Džeks nemācās, Džeks ir esens, viņam nav attieks, viņam ir krimināla lietas, un viņš tiek uz pirmās divīzijas komandā, viņš tad tiek NFL. Jā. Es skatos uz tevi, tu sāki spēlēt 21 gadu vecumā, tu visu darīji pats, visu finansēji pats, visu, tā kā tu esi gājis visam šitam cauri, tā kā vienkārši visu cieņu tev, ka tu dari to, ko tu dari, jo tas ir vienkārši neko nesalīdzināls, un es iedrošinu tev arī nesākt salīdzināt sevi, nu tādā, lai cik tas grūti nebūtu, jo ir... Tavs ceļš ir tavs ceļš. Nē, nu kā, nu, vēstures grāmatās nevienam jau neinteresē, visi tie cilvēkam nesanās. Tā kā, nu, all that matters is in the end, tā kā, nu, kā būs tam stāstam beigas, un tā kā, nu, kamēr es pats neizdomāju, ka tas nebeidz, tas viss turpinās, un, nu, te jau redzēs. Bet, nu, protams, nu, tā kā... Tas, ko tu esi gājis cauri, tas ir kaut kas grāmatas cienīgs. Nē, nu, es saku, man vajag tikai laimīgas beigas tajā grāmatā, bet jā, tad other than that, jā, tur ir ļoti daudz interesants stāsts par sevi. Gribu teikt lielu paldies tev, Kārli. Tiešām, es domāju, ka mēs kaut kad vēl noteikti tiksimies, jo man vēl kaut kādi jautājumi par sarakstīt, kādi super specifiski. Bet jā, gribu teikt paldies, skatieties amerikāņu futbolu. Viņš ir ļoti izdevīgos laikos, vispār tā kā sporta veids, tur svētdienā vakarā tu uzslēdzi, tur ceturtdienā, pirmdienā. Ceturtdienā, nu tur ir nenormāli, nu tā kā viņš ir pieejams un gribu teikt, tev liela paldies, izturību un veiksmi. Sakojot Eiropas futbolu, man ir dzirdu. Eiropas futbolu, viennozīmīgi.
Vienīgais latvietis, kā man visu vāciešu smētā apkārt, kā mazas lēlītes, kas tev nepatīk, kas ar kam nepatīk. Jums vajag iedus un nemeklēj tālāk par šo. Tieši tā. Paldies. Paldies, visu labu.